Ko liksim uz kārā zoba? Digitālo brokastu saldais ēdiens. Labrīt, klausītāji! Sveicam jūs atpakaļ pie digitālo brokastu galda. Diemžēl arvien biežāk ziņās redzam virsrakstus par to, ka kāda valsts pārvaldes vai liela uzņēmuma mājaslapa vai platforma atteikusies darboties hakeru uzbrukuma rezultātā. Bet šodien parunāsim par to, ka ziņu virsrakstos parādās nedaudz retāk – mūsu personīgo drošību. Šīs dienas sarunā noskaidrosim, kā labāk pasargāt sevi un savas viedierītes no draudiem internetā, lai vasaru varam baudīt bez raizēm. Un uz šiem jautājumiem mums palīdzēs atbildēt divi kiberdrošības eksperti jeb sargi. Un ar mums kopā ir uzņēmumi galvenais tehnoloģija direktors Dmitrijs Ņikitins. Labrīt! Labrīt! Un arī uzņēmuma IT centrs vadītājs Agris Krus. Labrīt, Agri! Labrīt! Sāksim sarunu, ķersimies klāt. Šodien sarunu mēģināsim sastruktūrēt tādās trijās daļās. Ja izdosies un ja paspēsim laikā iekļauties, tad parunāsim gan par internetu vidi, gan par viedierīcēm, kas mums ir katru dienu līdzās. Un varbūt arī, ja sanāks, tad parunāsim par gudrās mājas ierīcēm. Līdz ar to varbūt sāksim tieši ar šo atvarošo jautājumu nedaudz ieskicēt, kas tad ir tie aktuālie apdraudējumi tieši cilvēkiem, individiem. Un varbūt sāksim ar Dmitriju un ar interneta vidi. Dmitrija, kas varbūt ir šobrīd tie aktuālie draudi, kas mūsu ikdienā cirkulē apkārt kā tādi maitas putni? Jā, nu, man liekas, kibernoziedznieki mūsdienās ir tik tālu attīstījušies, ka viņu arsenāls ir diezgan plašs. Tas, kas noteikti visvairāk apdraud uz doto brīdi parastos iedzīvotājus, ir pikšerēšana, kas ir viens no tādas sociālās inženierijas veidiem, kad no mums mēģina izvilināt kaut kādus e-pastus, paroles, kontaktdatus, karšu datus. Noteikti apdrauda arī dažādi vīrusi, jeb ļaunatūra, bet daudz mazākā skaitā. Ņemot vērā, kad apdraudējums uz katru stūra, tad ļoti priecē, ka lielākā daļa iedzīvotāju apzinās par to, ka internetā viņi nav droši un viņiem var uzbrukt dažādos veidos. Netik priecīgas ziņas ir tādas, ka 30% no iedzīvotājiem Latvijā uzskata, ka par viņu interneta drošību ir atbildīgs interneta servisa sniedzējs, vai arī daži uzskata, ka valsts ir atbildīga par viņu drošību internetā. Kas ir jāapzinās, tad vīrusu un dažādu paņēmienu, kā mums var uzbrukt kibernoziedznieki, ir diezgan daudz, un viss atkarīgs no mums pašiem, kā mēs sevi pasargājam. Labās ziņas droši vien, ja mēs esam uzmanīgi, tad tas nav tik sarežģīti, un mēs pilnīgi mierīgi varam sevi pasargāt internetā. Mm-hmm. Agri, varbūt vēl kaut ko ir, ko pievienot šeit tieši pie interneta vides. Es saprotu, ka tur tā līnija starp interneta vidi un viedierīci ir ļoti tāda abstrakta, bet varbūt tomēr tieši, ja mēs skatāmies uz apdraudējumiem, kas mūs sagaida, nu, piemēram, atverot kādas mājaslapas vai lietojot failus un tā tālāk. Nu, lielos vicinus jau pareizi pastāstīja, bet nu, tas tā galvenā lieta šobrīd, es tā domāju, par ko visvairāk cilvēkiem vajadzās satraukties, ir tieši kaut kādi pikšķerēšanas uzbrukumi. Nu, tur tā, viņi parasti kombinē kaut kādu, ne tikai internetu vidi, tie paši telefonu zvani par krāpniekiem, kas mēģina izkrāpt naudu par kaut kādas problēmas jūsu banku kontu, vēl par kaut ko, nu, viss sākās reālajā vidē un pēc tam pasākums beidzās internetā par kaut kādā vietnē. Ja skatās uz kaut kādiem tādiem nu, vidējiem lietotājiem, tad tie ir tie galvenie riski. Tur, savukārt viedierīcēm saistībā, nu, arī kaut kāda ļaunatūra uz viedierīcēm, kas nozog kaut kādu finanšu informāciju, maksājumu kāršu numurs, paroles kaut kādās vietnēs, nu, kaut kas tāds ir. Tad mēģina mūs noķert uz muļķi, tā teikt, vienkārši runājot, vai ne? Jā, nu kaut kādā mērā tas ir tas veids arī, cik es saprotu, tā pikšķirēšana veids, kā tiek zakta mūsu identitāte. Kas tad īsti ir tā identitātes zādzība, Agri, un kāds izpaužas praktiski? Tik pieminēti dažādi varianti, bet varbūt nedaudz detalizētāk. Nu, kāds piemērs, jā. Piemēri, jā. Nu, grūti pateikt par identitātes zādzi, es domāju, ka ir diezgan grūti nodefinēt, kas ir identitātes zādzība tieši kaut kādā internetu sakarā.
Nu, kopumā jau tur, teiksim, tur kādreiz bija populāri, ka jums nokopē kaut kādu uztais pasas kopiju, un ar to kopiju aiziet, pēc tam izņem, paņem kaut kādu kredītu, vēl tur kaut ko. Nu, internetā tā identitātes zādzība, nu, varbūt kaut kādā mārā arī šādā veidā varētu notikt, bet visbiežāk būs vienkārši jums nozags kaut kādu lietotāju kontu, lietotāju vārdu un paroli pieslēgsies kādā vietnē un izdarīs kādas darbības. Nu, bet nu, tam ir kaut kāda risinājuma relatīvi vienkārši. Tā kā, Es pats, piemēram, personīgi esmu saskāries laikam un savā pieredzē atceros divus gadījumus. Viens gadījums man šeit, ka bija vienā brīdī aizsardzības ministrs Pabrikkungu. Viņa viltus profils tika taisīti sociālajā tīkla vidē, tas bija viens, un tad no šiem profiliem tika sūtīt ārējā kādi paziņojumi, kas nu, ļoti tādam mazāk uzmanīgam cilvēkam varētu šeit šis arī patiesi. Un otrs, kur es pats biju nosacīt upuris, es saņēmu ziņu no vienas universitātes administratīvā departamenta, pat patiešām īsts e-pastismas tajā, nu, redzamajā daļā bija ielikts, un nu, vienīgais, kas man kaut kā darīja bažīgi, bija, ka faila nosaukums bija tāds savāds, un šur tur kādas valodas kļūdas. Nu, šis skaitītos kā tāds identitātes zādzības piemērs, šie abi piemēri patiesībā. Nu, tas pirmais par to, nu, principā jau jā, nu, kā viņi, ja ļoti paši skatās, nu, teikt, jā, tie viltus profili arī varētu būt, nu, viņi nav varbūt tādā tradicionālā veidā, kā to saprot, nu, visu laiku mēs esam sapratuši, ka jums nozog kaut kādu tādu reālu identitāti, bet, nu, tu viltus profils, nu, varbūt, jā, tu izliekās par banku, par universitāti, arī ļoti iespējams, bet varbūt neizliekās, nu, tur arī tur nozag universitāti, piekļuva universitātes e-pastam, un tad, nu, viņi tur sāk sūtīt kaut ko, nu, arī, nu, vai tā ir identitātes zādzība, nu, es tik paši neskatītos ar to, bet, nu, kāds jau ir pastīties, tā arī ir. Aiziesim pie nākamā. Piemēram, mēs tā nedaudz pameklējām, pafantazējām par dažādiem apdraudējumiem. Varbūt šeit mēs Dmitrijam varētu piespēlēt. Šeit patiesībā mēs nedēļas sākumā prasījām lsm.lv Instagram konta stāstos cilvēkiem, lai viņi iesūt arī, kas viņus satrauc. Un, nu šeit Mārtiņš mums raksta, man ir satraukuši dažādi mazie pakalpojumi sniedzēji, kuriem vajag ievadīt kartes datus. Bet nu, tur ar vienas konkrētas bankas spraudni, Edge un Chrome pārlūk programmās es ātri var ievadīt vienreiz lietojumā kartas datus nebaidoties. Tāds komentārs no Mārtiņa. Dmitrī, kā ir ar šiem te sensitīviem datiem, kas ir finanšu dati, ko kāds būtu ieteikums cilvēkiem, varbūt, kas mūs klausās, kur vadīt, kur nevadīt un kā neuzķerties uz kaut kādiem viltus mēģinājumiem izkrāpt no mums kartas datus, lai pēc tam neataptos ar tukšu kontu. Nu, vienmēr ir jāpārliecinās, kur mēs vadam tos datus, un tas īstenībā nav tikai par karšu datiem, ir jāskatās, kur mēs vadam savus privātos datus, loginu, paroli. Vienmēr jāpārliecinās, ka vietne ir uzticama, tas, kas var parādīt pirmo priekšlicu vai tas drošības sertifikāts, piemēram, vietnē ir kā tāds, to var apskatīties jūsu pārluku programmā, tur stūrītī pie adreses vai ir tā slēdzenīte. Protams, karšu datus jāvada tur, kur jūs uzticaties tam pakalpojumu sniedzējiem. Un pārsvarā tie visi izmanto tās lielākās karšu maksājuma sistēmas, un jūs varat arī pārbaudīt, ka šis ir uzticams karšu apstrādes uzņēmums, un es varu tur ievadīt savus kartas datus. Labs paņēmiens, protams, ir tās vienreiz lietojamās kartas, kaut kādām bankām ir šāds pakalpojums, tad vienreiz izmanto, nauda tiek noņemta, karta tiek iznīcināta un vairs no jums nauda netiks paņemta. Bet tas, kas ir jāatcerās, ka tās briesmas uzbruma mums gan digitālajā vidē, gan ārpus digitālās vides, ko pēc tam izmanto digitālajā vidē. Piemēram, kad jūs braucat ceļojumā vai ejat uz kafejnīcu, ja viesmīls paņem jūsu karti un aiziet prom ar to karti, nekādā gadījumā nedodiet viņam to darīt. Ja viņš var norakstīt jūsu vārdu, uzvārdu, visas kartas datus un pēc tam lēnītēm iepirkties internetā, jūs pat to varat nepamanīt, būs noņems pa 10-20 centiem. Tāpēc ievadiet savas kartas datus
vārds un dodiet savu karti tikai tiem, kuriem jūs uzticaties, kad jūs pārvaldat to pakalpojumu. Un bankā, protams, pamēģiniet pieslēgt arī tādu pakalpojumu, ka banka visu laiku sūta jums paziņojumus par visām transakcijām, lai jūs varētu atsakot, ja kaut kas līdzīgs gadās. Savukārt Agrim gribēja pavaicāt arī viens no mūsu skatītāju jautājumiem viltus profilu sociālos tīklos. Nu, cilvēks katru reizi ziņo, ka saņem kādu interesantu ziņu, protams, no cilvēka, ko viņš nepazīst, parasti kādu uzaicinājumu sociālajos tīklos, bet tie tiek visu laiku tiek ziņots par tiem, bet paldies skaidrītāji par šo komentāru. Paldies skaidrītāji, tiešām jā, un, bet tie paziņojumi, tie uzaicinājumi parādās kā sēns pēc lietas katru brīdi, un tiešām, nu, mēs ar pārliecību varam teikt, ka, nu, es domāju, ka gandrīz katrs no sociāla tīkla lietotājiem vismaz reizi dzīvē ir saņēmis kādu ziņu no, nezinu, skaistas blondīnas vai stilīgi jaunieša vai kādu zīmola, nu, piedāvājot visādas iespējas, ja, gan kādu pakalpojumu, gan vienkārši draudzēties, gan visko citu. Kā atšķirt pirmkārt, nu, kad ir uzpeldējis vienkārši kāds labs piedāvājums un kad tas ir, nu, kā tomēr saukt, bots vai robots un nu, teiksim, no kā ir jāuzmanās šādos brīžos? Nu, es teiktu tā, ka tur diez vai uzpeldēs kādreiz kāds labs piedāvājums, tie visi piedāvājumi. Tik slikti. Tā, par to apstiprināšanu, ko apstiprināt, ko neapstiprināt, nu, ja izstās pārāk, nu, nu, tur katram jāsāk domāt vienkārši, nu, vai tur tiešām ir jēga apstiprināt, ja jūs, teiksim, nerakstat neko tenī sociālajā tīklā un, principā, tikai lasat un pēkšņi jūs tur kaut kas nepazīstams uzaicina. Nu, no tā, protams, nekāda baigo risku nebūs, nu, visādā ziņā, bet, nu, tad jautājums, jā, nu, tie, visticamāk jau tā vienkārši draudzības apstiprināšana vai tur kaut kas tāds, nu, reti, ka radīs mums kaut kādas problēmas. Ja nu vienīgais jūs aktīvi rakstat kaut ko tur, teiksim, ko redz tikai jūsu draugi vai vēl tur kaut ko, un tad tie tur varēs redzēt to, ko jūs esat sarakstījuši. Bet tās, ka tā kopumā skatoties, nu, vienkārši neapstipriniet. Nu, es vismaz tā dāru, ka respektīvi, ja es nesaprotu, kas man ir kaut ko atsūtījis, nu, es nevaru vaļā pat ziņas, nu, neinteresējos, kas tur ir un tā tālāk. Respektīvi, nu, kaut kā tādā veidā skatot šo lietu. Dmitrij, es redzu, ka grib kaut ko piebilst, bet es gribēju vienkārši pajautāt, Dmitrij, kāpēc vispār man kāds raksta? Nu, tā kā, vai tas tāpēc, kas ieeja kaut kādās lapās iekšā un tāpēc viņi dabū manus, vai vienkārši tas ir, nu, kaut kā randomā viņi atrod manus kontaktus? Kā tas notiek? Es domāju, sociālajās tīklos tas vairāk ir randomā, respektīvi raksta visiem pēc kārtas un mēģina izvēlināt kaut kādus datus, personīgos datus, kredītkaršu datus, ko pēc tam var izmantot. Un es piekrītu Agrim, nu, veiksmi parasti no zila gaisa nenokrīt. Ir jānopelna, ne? Jābūt uzmanīt tādiem super saldējiem piedāvājumiem, kur tu esi vinnējis, vai arī mums ir super piedāvājums. Ja mums tiešām liekas, ka šo varētu izskatīt, tad papētam sīkāk, paskatamies tā cilvēka profilu, paskatamies Google, vai tas cilvēks eksistē, varbūt tur pretī ir cits cilvēks, plus, ja mēs esam aizgājuši jau tālāk sarakstē, nekad nevedam savus kredītkašu datus, nepazīstamajos savotos, nekad neapstiprinam tur Smart ID kodu, kas atnāk, nu, esam uzmanīgi, tas ir galvenais. Pēdējais ātrais jautājums Dmitrijam, un tad parunāsim par ierīcēm. Ēpast no prinčiem un sen pazudušiem radiniekiem, vai šis ir joks no aizdītās desmitgades, vai joprojām reāls atdraudējums, un arī šis segments attīstās, un joprojām caur šādu veidu pieeju māk cilvēku sapīt ar pirkstu. Un varbūt ir arī tie piemēri ēpast atdraudējumi, jo tomēr daudz cilvēki darbā lieto ēpastus. Ēpasti no prinčiem, man liekas, vēl joprojām ir. Bet daudz mazāk, bet šie ēpasti noteikti attīstās. Tas, ko dara noziedznieki, viņi paņem kaut kādu pazīstamu personu parasti. Darba vidē ir izplatīti, kad priekšnieks raksta padotēm, un tad notiek kaut kādu lūgumu, piemēram, darbā. Direktors raksta grāmatu, tad ātri pārskaiti man 1000 eiro, konts tāds un tāds, pēc tam paskaidrošu. Un tad aiziet visu pa ķēdīti. Tāpēc, jā, tiem e-pastiem jāpievērš uzmanību, no kurienes ir atsūtīts, kas ir adresāts, kāds ir paraksts, parasti tur ir kaut kādas gramatiskas kļūdas arī, bet tie noziedznieki noteikti kļūst ar vien izdomas bagātāki, pievērš uzmanību detaļām, un viņi saprot, ka pirmkārt lielāko daļu tāda e-pasta nofiltrē dažādas e-pasta aizsardzības platformas. Mēs, piemēram, no savā tīklā
nofiltrējam lielāko daļu šādu e-pastu, un tādu e-pastu reāli ir 65% no visas e-pastu masas. Programma strādā. Jautājums, lai neuzkristu virsū šādam foršam piedāvājumam vai lūgumam, tāpēc jāpievērš sīkākajām detaļām uzmanību, kad liekas, ka lūgums nav tipisks no tādas personas. Lai man secinājums, Rihard, no šīs mūsu sarunas sadaļas ir, ja domā līdzi, skatās kritiski un tiešām necer, ka nokritīs nauda no gaisa, tad būs labi. Bet agri ejam tālāk, parunāsim daudz par ierīcēm, un šeit ierīču aizsardzība, jāatgriežās tomēr pie tā pamata principa, pie parolēm. Par tām runāt daudz un bieži, bet atgriežamies atkal un atkal. Šeit vairāk jautājumu. Kāpēc joprojām parole ir problēma? Kāpēc cilvēki varbūt liek tās elementārās paroles? Un varbūt kāds ieteikums klausītājiem par to, kā vai padarīt sarežģītas paroles vieglāk atminams, nebet atminams nepareizais vārds, kā vieglāk atcerēties tās, vai ir kaut kāds programmatūras atbalsts mūsdienās, kas palīdz arī šo risināt. Ieskicējums agri par parolēm, lūdzu. Kopumā skatoties tās paroles, viņas pēc būtības jau skaitās nedrošas, vienalga kādi jums ir kopumā skatoties. Visām praktiski, man liekas, visām tādām normālām lielākām sistēmām, ko jūs lietosiet, vienmēr būs pieejami tas, ko sauc par divfaktoru autentifikāciju, kad jums jāievada lietotāja vārds, parole, un pēc tam tiek paprasīts kaut kāds no telefona, kaut kāds no īziņas vai kaut kas tāds. Tas ir principā obligāti prasība mūsdienās, jūs lietojat internetu, lietojat kaut kādas sistēmas, sociālos tīklus, veikalus, bankās tas jau ir obligāti, lietojat divfaktoru autentifikāciju, tad varbūt tā paroļu drošība varbūt nav tik svarīga, lai gan tas ieteikums normālais būtu katrai sistēmai lietojiet savu paroli un izmantojiet paroļu pārvaldības rīkus. Tagad pat pārlūkos, tagad modernie pārlūki, kad beidzot ir sākuši tās paroles šifrēt attiecīgi, ja pāris gadus atpakaļ teicu, ka nekādā gadījumā nesaglabājiet paroles pārlūkos, tad šobrīd visticamāk tā var pat darīt. Likt pārlūkam arī uz to paroli izveidot. Dmitrī, man savukārt atkal jautājums no mūsu klausītājas Skaidrīta vaicā, tātad, nevis Skaidrīta, bet Zanda šoreiz, ielādējot lietotni, kas prasa piekļuvi fototēliem. Vai tas nozīmē, ka kāds var tiem patvaļīgi piekļūt? Un patiesībā tas ir jautājums par dažādām lietotnēm, kuras prasa dažādas pieejas. Un man tiešām reizēm ir jautājumi, piemēram, kāpēc lietotne, kuras var pievienot klāt kādas noteikts firmas, austiņas, piemēram, savam telefonam prasa manu atrašanās vietas datus, un tad līdzīgi piemēri ir par daudz un dažādi. Kas tad ir ar šīm te lietotnēm, un vai tur arī ir par ko uztraukties? Principā ir tā, ka personīgi es cenšos neakceptēt lietotnes tāds piekļuvs tiesības, ja es redzu, ka man priekš lietotnes lietošanas tās tiesības nebūs vajadzīgas. Bet gadās arī tāda gadījuma, kad liekas dīvaini, ka lietotne prasa tādas pieejas tiesības. Piemēram, televīzijas aplikācija var prasīt veikt zvanus. Un tad lietotājiem uzreiz parādās jautājums, kāpēc? Viņa aplikācija zvanīs manā vietā, tas ir saistīts ar geolokācijas funkcijām dažādām, jo caur to čipu, kas nodrošina šos zvanu savienojumus, to ir visvieglāk noteikt un palīdzēt aplikācijai strādāt. Tāpēc noteikti skatāmies, neko pa daudz neakceptējam, ko var darīt aplikācija, atceramies, ka pat ja nejauši mēs esam iedevuši kaut kādas papildus piekļuvs tiesības aplikācijai, vienmēr aiziet iestatījumos atteikt to vai nogriezt šādu opciju. Un jā, tad kritiski izvērtējam, kādas aplikācijas mēs lietojam. Skaidrs, ka ir kaut kāda lielākā daļa ražotāju, kuriem mēs uzticamies, bet ja mēs nelaiz galam uzticamies, tad varbūt arī nav jāatļauj darīt visu ko aplikācijai. Bet tā kā, Rihard, jāvelk līdzi ar pirkstu un patiešām kritiski aizvērtē. Pavisam noslēgumā, pirms mēs nopaļojam šo sarunu, agrim gribēju paprasīt par gudrajām mājām. Mums ir dažādas gudras ierīces, tās kļūst arvien gudrākas šķietami, arvien vairāk
vairāk ir savienots ar internetu, kā pasargāt kopumā mājas šo te Internet of Things kopumu, kas ir tas vājais punkts, vai es minēju šobrīd, vai routers ir tas, kur ir kārtīgi viss jānodrošina, vai ir vēl kāds tāds galvenais princips, kā pasargāt savus gudrās ierīces mājās? Ne, nu, pirmais jau jāizvērtē, vai tādus jūs pērkat, un, vai jums viņas vajag, tā ir, to būtu jāsāk, bet nu, jums liekas, ka viņas vajag, un nu, bieži vien viņas tā arī ir, ka cilvēkiem gribās viņas. Ar to rūteri nebūs īsti taisnība, tur tas pareizais, nu, zināmā mērā būs, protams, jāuztais kaut kāds atsevišķis tīkls tām iekārtām, kur viņas strādās pārsvarā, viņas strādā bezvadu tīklā. Nu, tad attiecīgi jāuztais atsevišķi bezvadu tīklas vai viņas jāslēdz pie viesu tīkla. Tas, protams, ar kaut kādām iekārtām radīt problēmas, jo viņas gribēs, piemēram, vietā un komunicēt pat aizno, to viņas nevarēs, bet nu, tas jautājums, kāpēc, nu, kādus jūs izvēlaties un, nu, principā, ko jūs skatāties. Un tad vēl, protams, ar tām viedierīcēm nāk kaut kāda privātuma riski, jo nu, tā modernā, kā viņas tagad taisa, ir, kad viņas neslēdzās pie tām jūsu iekārtām, pie jūsu telefonu lokālajā tīklā, bet viņas slēdzās pie savu mākoņu, tos datus globā mākoņu. Tad jūs ar savu mobilu aplikāciju slēdzaties pie tā mākoņa un dabūjat tos datus atpakaļ. Un tad jautājums, cik dati tur droši glabājās. Nu, es teiksim, pieņemtu, kad viņi tur neglabājās droši, respektīvi, tur ir kaut kas konfidenciāls, ko viņi varētu savākt, nu, par to vajadzētu tikai satraukties, bet tā varbūt nelietot vispār. Jā, nu vienmēr sakot, draudu ir gana daudz, bet ja būsim gudri, tad nu, ir lieliski iespēja tos maksimāli samazināt. Un ir jāapskatās, kādas ir jau šobrīd esošās aizsardzības iespējas, jo, piemēram, es minējuši, ka daudziem divu faktoru autentifikācija, kur tās ir iespējamas, nav pat iestatīts. Jā, un tieši tā, un es arī noteikti no savas puses rekomendēju visiem atvērt gan savus sociālos tīklus un to iestatījumus, un vēlreiz iziet cauri, vai tiešām tās visas piekļūs, ko jūs atļaujat, jūs gribat dot, un cik daudz cilvēki redz jūsu ziņas un tā tālāk. Un tieši tāpat arī savu mobilo tālruni atvērt tā iestatījumus un tiešām pārliecināties, kā jau eksperti teica, vai un kādas piekļuves ir konkrētām lietotnēm. Tā kā to visu var šobrīd mainīt, un tas ir gan ērti. Tā kā būsim droši. Liels paldies par sarunu šodien mūsu ekspertiem. Uzņēmumu TED galvenais tehnoloģija direktors Mitrijs Ņikitins bija kopā ar mums un arī uzņēmumu IT centrs vadītājs Agris Krusts. Paldies par sarunu. Aha! Paldies, ka noklausījies mūs līdz galam! Ja patika, uzspied like, atstāj komentāru vai padalies ar draugiem! Un nobaud arī citas epizodes, kā arī seko mums, lai nepalaist garām savu ikdienas tehnoloģiju ziņu devu!